Re, viss ēters ir te! Lūdzu atkārtot iesvētīta nula restaurētā dievmātes skulptūra. Tā ir ļoti nozīmīga gan reliģiski, gan vēsturiski, jo veidota laikā, kad Latvijas valstī apritēja 15 gadu. Turklāt tas ir pirmais piemineklis Lūdzā, kas veltīts tieši Latvijas neatkarībai. To pierāda arī restaurācijas gaitā atrastais padomju gados dzēstais uzraksts uz skulptūras piedestāla. Kāds tas ir? Plašāk nākamajā sižetā. Veicot dievmātes skulptūras restaurāciju pie Lūdzas katoļu baznīcas, uz tās piedestāla marmora plāksnes atrast zudis uzraksts neatkarīgai Latvijai. Par tā esamību pašlaik vizuāli liecina vien divi nelieli punktiņi un nusecināts, ka Māras zemes karalienes skulptūra ir pirmais piemineklis Lūdzā, kas šaipus veltīts tieši Latvijai un tās brīvībai. Arhīvā datēts, ka pērnā gadsimta 60. Gados skulptūru lika gāst, tomēr dzēsts tikai uzraksts. Protams. Uzreiz bija skaidrs, ka tas ir okupācijas godu sekas. Jo te ir līdzība par to, ka kāds grib dzēst atmiņu, ka kāds grib pasaicēt, ka nebija neatkarīgos Latvijas. Un atrodam mūsdienīgu risinojumu uzlikt pa virsu stikla ploksni, kur būs tas sokotnējs uzroks neatkarīgajai Latvijai, latiņu voloda, Letonija independente. Vēsturiskās skulptūras autors ir ludzānietis tēlnieks Māras jeb vienoti Latvijai pieminekļa Rēzeknē veidotājs Leons Tomašickis. Gadu gaitā dievmātes tēls guva bojājumus, kas atjaunoti nepilnīgi un neprecīzi, tāpēc sadarbībā ar vairākiem māksliniekiem tēlnieks Edvīns Krūmiņš aptuveni gadu veica izpēti un restaurācijas darbus. Tagad skulptūra atgūs iepriekšējo veidolu un vēlreiz iesvētīta. Viņa bija tā smuki izkrāsot, nu tā kā tāda Barbie tur bija. Atstiņas uzkrāsots un zīlītes melns un sarkans lūpiņas. Nu smuka meitene, nu, bet nu, mēs tur pēc tam fotomateriāliem skatījāmies, ka tur sākotnēji nu, tik daļi viņa nebija. Atsakloja, ka Leons Tomašickis nebija to visu sokotnī paredzējis. Jaunās Marijas bija ļoti maiga. Pietnīgs arī atkloja, ka jaunavie Marija padomju laikos bija nudauzētas ne tikai rūkas, bet arī acis un daguns. Filmēšanas laikā vietējos iedzīvotājus baznīcas tūmā nesastopam, taču sociālajos tīklos viņi pauž gandarījumu, ka skulptūra ir īpaša loma kā draudzes un Lūdzas tā visas Latvijas vēsturē. Lai arī skulptūra Lūdzā vizuāli līdzinās citām, tā ir arī savas atšķirības. Ar dievmātes tēlu šeit godināta Latvijas neatkarības 15. Gada diena, reliģiski skulptūra veltīta Jēzus Kristus augšāmcelšanās 1900. Jubilejai. Gaiša zils apmins. Skatīns, kas veras uz mums, rūkas mums pastīptas preti, bet, no otras puses, skulptūra ir ļoti moderna, savam laikam atbilstūša, jo nav līku detaļu. Jaunavie Marijai nav ničījus, kas nav nepūs mēneša. Arī, jo pazaver uzmanīgok, mēs redzam tikai vienu koju. Gods 1934, latīniski Jaunava Marija, Mora zemes karalīne, lūdz par mums. Ar draudzes līdziesaisti restaurācijas darbi turpinās arī visā dievmātes skulptūras ansamblī. Sākotnējā veidolā paredzēts atjaunot kāpnes, lūkšanu uzrakstus kalna nogāzē, dekoratīvos elementus un uzstādīt mūsdienīgu apgaismojumu. Jau drīzumā Jaunavas Marijas skulptūrai būs pievienots arī jauns 12 zvaigžņu kronis. Ausmas Prukte Kozule, Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.